Sirms vecis skailā kažokā iznāca no piestramojušā dārza un skatījās atpakaļ caur ābelēm, pie kurām pār vakara sārtumu drebēja viegli ledu spidulīši, kā tās bālās peldu plēmes pār kvēlošām oglēm. Biesa rieta sarkanums krita viņa sejā. Tā bija nikna veča seja. Viņa ūses un vārda izskatījās kā gara sudraba bārkstis, piesilušas zilām un zaļām ledu zīlēm, kurās vēl vakars pielika par sarkanai. Tas bija vecais Lauskis, izdzīts saimnieka tēvs, kurš dēlam par agru bija atdevis mājas. Viņš uzklīda tikai lielā salā, un sarkanas saules riets kā dusmu atspīdums zem ābelēm un gar ēku stūriem meklēja viņa sarkano seju. Raug, vecais palicis, tā, ka izjūk apsarmojušais matu cekls uz pakauša un spēr ar cirvi klēts pakšķī. Ai, ai! Baļķis iekliedzis un viņam pārtrūkst sirds. Tā ir puša. Viņa trūkst, sāri vaidēdama kā kokļu stīgla un runcis apstājas uz celiņa, kas iet no istabas uz klēti un klausās pacēlis kāju. Oh, vecais saimnieka tēvs atkal spārdās, runcis saka, pamanīs Lausku, kurš aiziet, nikni atpakaļ skatīdamies ar cirvi pār pleciem. Un ābeles kā nobijušās stāv tik klusi un mēmi, un ne zars vairs nevelk elpu. Būtu jāiet uz klēti, runcis domā. Saimniec var, runci, ko tu guli? Būtu apskatījies, ko klētī pelis dara. Kauna dēļ būtu jāiet. Viņš paceļ vienu kāju, salst. Paceļ otru, salst. Mežanieki, nojūguši zirgus, nāk uz istabu. Priecīgas izdama vienu pret otru lielās rokas krustainos kaulainos. Vai tu iesi peļot? Ko tu maisies pa kājām? Runcis nolec no celiņa un atsēstas sniegā. Ej nu peļo tādā laikā, ka tev nav ne cindu, ne zeķu. Un viņš klusi manās līdz mežanieka čīkstošām pastalām, kad durvis jau taisās aizvērties aiz pēdējās apsilušās pastalas, viņš mīksti un klusi kā kamos pārveļus pār slieksni istabā. Un kamēr mežanieku lielās, piepampušās kājas gurdi kustas durvju priekšā, kaķis jau sēd uz mūra. Nu saki, ko tā tās kājas palīdz? Sārts sālsgrauds, kurš rudenī bija palicis pāri no gaļas sālīšanas un gulēja uz mūra nekustināts jau no pirmā sniega, teica. Cik ilgi bija, ka izskrēja ārā un nu jau atkal bāz man sānus klāt. Redzi, kā es iztieku ar galvu vien, jo es esmu zemes sāls. Un kas kaut lupatām aizkrāsnē? Lupatas teica, kur žāvējās uz šņors. Pa dienu nostrādājies, un kad nobērsts galds un trauki, sildies aizkrāsnē līdz rītam. O, nedod Dievs, ja tevi apzina kāju kāds klaidonis un vazā pa pasauli apkārt tādā laikā. Runcis uzmeta kupri, nogulās uz savām nosilušajām pēdiņām, aizvēra acis un domāja. Runcīt, runcīt, stāsti pasaku! Mazais ģiģis teica, noliec svaidziņu pie runču drabošā pakauša. Un kad ģiģis tam bija nosēdies līdzās uz mūra, kaķis iesāka.